Es jums vēlos pastāstīt par matu gofrētāju mini, jeb matu sakņu pacēlāju. Mini matu veidotājs ir domāts sakņu piepacelšanai, kas piešķir frizūrai lielisku, ilgstošu apjomu. Piemērots arī atsevišķu frizūras detaļu akcentēšanai un ondulācijai. Šis te mini gofrētājs ir ideāli piemērots plāniem, trausliem matiem, kuriem pietrūkst apjoma. Šis te gofrētājs ir ar keramiskā pārklājuma plātnēm, kas novērš arī matu pūkošanos. Vadagarums ir 2 metri. Šo te instrumentu var izmantot gan profesionāļi, gan arī ikdienā klienti. Šis te gofrs uzsilst līdz 180 grādiem un uzsilšana norit 15 sekunžu laikā. Ideāls ņemšanai arī līdz ceļojumos. Ja arī jūs vēlaties iegādāties šo te mazo gofri savā īpašumā, droši dodieties uz veikalu Meistars Republikas laukumā 3 vai arī uz tirdzniecības centru Rīga Plaza tieši tāpat veikalā Meistars. Gaidām jūs ciemos un tiešām izmēģiniet arī paši!